Piektdien, 22. janvārī, klubā Essential notiks Harmony of Soul pasākums. Par galvenajiem viesiem kļūs apvienība House Amigo DJs no Somijas, viesi no Lietuvas Owen and Sweet Aphony, kā arī šī pasākuma vaininieks DJ Same kopā ar saksofonistu Alex. Gaidāmi arī pašmāju zvaigznes Johnny Adroit un Electricano. Pozitīvu noskaņojumu White Room jums dāvās draugi no Lietuvas Face to Face, kā arī Mr. Gin, Kaspar Košker, DJ Sunset Girl un DJ Nikulin. Tiekamies 22. janvārī klubā Essential.